Dievs svētī, cienījamie radio klausītāji, raidījums laika zīmes. Pie mikrofona Tālvalds Tālbergs. Esmu pārliecināts, ka vienmēr mēs saņemam svētības tad, kad esam kopā ar Dievu vārdu un to varam lasīt un uzņemt. Sveicinu studijā Rīgas semināra baptistu draudzes mācītāju Edgaru Godiņu. Labdien! Rīgas katoļu ģimnāzijas direktoru, kapelānu, kā arī Rīgas svētās Terēzes draudzes prāvestu Māri Ozoliņu. Labdien! Septītās dienas adventistu Latvijas draudžu savienības bīskapu Viesturu Reķi. Sveicināti! Rīgas Meža parka un Baldones evaņģelisku luterisko draudžu mācītāju Rolandu Eimani. Sveicināti! Un Latvijas vasarsvētku draudžu apvienības bīskapu Jāni Ozolinkeviču. Labdien! Turpināsim lasīt Apustuļa Pāvila, pirmo vēstuli korintiešiem, un lasīsim, sākot ar 12. pantu, 12. nodaļu un 1. pantu. Brāļi, es negribu, ka jūs esat neskaidrībā par garīgajām dāvanām. Jūs zināt, kā jūs, kad vēl bijāt pagāni, vilktin vilka pie mēmajiem elkiem. Tādēļ es jums saku, neviens, kas runā Dievu garā, neteiks, nolādēts, lai ir Jēzus. Un neviens nevar teikt, kungs ir Jēzus kā vien svētajā garā. Ir dažādas dāvanas, bet viens pats gars. Ir dažādas kalpošanas, bet viens pats kungs. Ir dažādi spēki, bet viens pats Dievs, kas dod visas spējas visiem. Bet tik vienam ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Citam gars dod gudrības runu, citam atziņas runu, tas pats gars. Citam dota ticība tai pašā garā, citam dāvanas dziedināt tai pašā vienā garā. Citam spēki brīnums darīt, citam pravietot, citam garu pazīšana, citam dažādas mēles un citam mēļu tulkošanu. Visu to padara viens un tas pats gars, piešķirdams katram savu tiesu, kā gribēdams. Es ļoti priecājos, ka mēs šo rakstu vietu varam lasīt un par to kopīgi domāt un bez uztraukuma, bez bailēm, bez satraukuma, kas nu būs, ja mēs pateiksim katrs savu pieredzi, arī atziņu, vienalga, kā tā ir veidojusies. Un tas ir brīnišķīgi. Es domāju, ka šī rakstvieta dos mums atkal jaunu skatījumu uz to, ko apustuls Pāvils grib akcentēt. Un patiesībā jau mēs tikai svētā gara gaismā spējam to saprast un arī realizēt. Lūdzu, brāļi, ko jūs domājat? Vienmēr šī rakstvieta ir bijusi tāda. Interesanti. Mēs daudz domājam, personīgi es šo nodaļu arī esmu apdomājis vēl maģistra darbu pētīdams, un ja kāds vēlās pierakstīt, uzreiz var pateikt, ka ir vēl pirmā korintiešu, tas būs bišķi vēlāk, tie dāvanu vēl saraksti atkārtosies. Šitas bija pirmā korintiešu 12:8-10, tālāk vēlāk vēl būs 12:28-30, bet tad vēl ir romiešu 12. Nodaļā un efeziešu 4. Nodaļā dāvanu saraksti. Vienkārši tāpēc, ka Pāvils, manuprāt, ļoti grib uzsvērt šo, un ir jāpamana uzreiz, ka viņš nesaka, ka daudz ir kalpošanas vai daudz harizmas. Viņš visu laiku pasvītroti atkārto vārdu dažādas. Bet nevis daudzumā, bet tajā, ka mēs varam būt zem Kristus savā atšķirīgumā, un ja mēs to savu atšķirīgumu noliksim kalpošanai, tas būs iegums visiem. Nevis, ka mēs visi vienādi, bet tieši, ka mēs atšķirīgi. Bet es tā kā iesākumā aicinu vēl tādu pamanīt interesantu lietu, ko var pamanīt, ja grib, nu, ja nē, tad viņi tā tik tehniski neparādās, bet es tā tīri tehniski varu piedāvāt, ko esmu dažkārt arī darījis ar cilvēkiem dažādā vecumā un dažādās vietās, mazliet tādu kā, nu, kā tādu vingrinājumu, ka
izejot no tā, ko mēs lasījām, 7. Pants, katram ir dots kāda atklāsme vai kāds atmirdzējums no gara. Mums ir, lai nestu svētību, grieķu vārds tur mazliet vairāk būtu, lai nestu svētību kopībai. Nu, kopībai, nevis man personībai, bet kopībai. Tas varētu būt tā no tās grieķu valodas. Bet tā tad katram, kas šobrīd klausās radioaparātu, vienalga, kur viņš ir, katram ir apsolīts, ka ir svētais gars caur viņu tieši caur viņu grib kaut ko īpašu pienest. Tad kā lai atklāja kas un ko, kā tas ir, droši vien būs vēl kādi piedāvājumi, bet es piedāvāju pamanīt šajā sadaļā, kuru Pāvils iesāk bet par, per ide grieķiski, kas šķiet, ka ievada atkal jaunu jautājumu, ko korintieši paši ir uzdevuši, un šķiet, ka trīs tālākās nodaļas, 12, 13 un 14, ir kā tāds ceļojums, lai atbildētu šo tik dziļo, tik nopietno jautājumu, kā tur ir ar to, ar gara dāvanām. Tas būtu sākumā, un pēc tam Pāvils pāries uz žēlstības dāvanām. Un te es gribētu tikai, un tad došu vārdu citiem, trīs tādus jautājumus var uzdot vai praktizēt ar to, kas tev ir, kas tev sanāk. Vienalga, kas tas nebūtu, vai tā būtu ravēšana vai grebt koka karotes. Vienalga. Ja tu vari atbildēt uz trīs jautājumiem ar to, kas tev sanāk, Svētais gars to lietos kā harismu. To es esmu pārbaudījis, un tas tiešām tā notiek. Pirmkārt, tas, ko šodien dzirdējām, vai liecina, ka Kristus ir kungs. Bet tas kungs, kas pavēl liktenim, kungs, kas izšķir rītdienu un vakardienu. Vai tu vari ar to, kas tev sanāk, pateikt, Kristus ir kungs? Otrais tests, 13. Nodaļa. Vai ar to, kas tev sanāk, tu vari nest mīlestību? Jo 13. Nodaļas sākumā Pāvils visas dāvanas sagrupēs un pateiks, ja nav mīlestība, nav vērts vispār viņu saistikt. Un pēdējais, 3. Tests, 14. Nodaļa. Vai ceļ draudzi? Ja šos trīs tu vari ar ravēšanu, ar visvienkāršākajām lietām, pateik, Kristus ir kungs, ja tev sanāk radoši, ja nē, tad jāmeklē kas cits. Kristus ir kungs, nākamais, nest mīlestību un treškārt cel draudzi. Ja tu to varēsi, tā kļūs par harismu tavās rokās. Es tur lūdzu tev. Jā, man jāsaka pie tā, ko Rolands jau ievadīja. Es gribētu arī nedaudz varbūt paturpināt un sacīt, ka manuprāt arī šeit šī nodaļa nav izraujama vai ņemama pat par sevi. Manuprāt, tur turpinās jau tas, kas bija arī, ko mēs iepriekš 11. Nodaļā runājām par to, kāda ir šīs attiecības draudzē. Šeit varētu būt jautājums, kā ir ar tiem, kas kalpo draudzē, kādā veidā veidojās šīs attiecības un kādi komentātori pat piedāvā, ka iesākuma prants, kur ir tā runa par garīgajām dāvanām, ir par garīgiem cilvēkiem. Kā tad būt tiem, kas ir tie garīgie cilvēki, tie, kas kalpo? Tad varētu būt, ka reizēm ir ar 3. Pantu problēma tur par to. Tādēļ es jums saku, neviens, kas runā Dievu garā, neteiks nolēdāts, lai ir Jēzus, arī šeit varētu atskatīties un vērot to, ka pagāni reliģijās un tās, kuras arī Korintā sevišķi bija tur izplatīts, kā mēs jau esam instruēti un mums šeit tad Rolands atgādina par tiem. Viena no kalpošanām, ja pagāni Dievu izpausmēm bija, tā tad dot cilvēkam palīdzību, vai atlētismā, sportā, ģimenes dzīvē vai kaut kur, un parastā notika ar nolādēšanu, to pārējo pretinieku uzlika viņiem lāstu. Es lasīju arī, ka ir Demetras templī bija atrasta vara plāksne, uz kuras reizēm bija tādi uzraksti, ka Hermes no pazemes sūta visniknākos lāstus tiem, kas pret viņu. Un līdzīga doma šeit parādās, ka varbūt, ka viens otrs arī lietoja šo, gribēja lietot, ka arī Jēzus tā kalpošana ir caur šo citu nolikšanu, jeb lāsta uzlikšanu, lai tie viņējie tie tad varētu apsteigt iet garām. Pāvils aizved visā tajā, ka viņš saka, Dieva gars ir tas, kas piepilda cilvēku vada, un viņā ir tā atziņa, ka kungs ir Jēzus un ka viņš ir tas, kas kārto lietas. Nevis mēs ar viņa līdzekļiem mēģinām kaut kur aizsteigties kādam garām. Un tad nāk šis dāvanu uzskaitījums un pilnīgi es arī gribu piekrist, ir tie Pāvils rāda, ka tā pareizā kalpošana ir tā, ka vai tā parāda mīlestību.
Ja? Ja tu esi atzinis, pieņēmis to dāvanu, un vai tā ceļ draudzi, jeb tā ir, jeb tu to gribi izmantot sevis izcelšanai, kas ir nepieņemami viņa prāti. Jūs abi šobrīd runājat, un es gribētu precizēt, lai mūsu klausītāji labāk saprastu, un arī es, lai labāk saprastu. Tātad vienalga, ko tu dari, tā ir gara dāvana. Jau tevs pieminētais, Rolanda, ravēšana, karotu, grebšana, piedod, mēs varam tālāk arī sūdvedējs vēl. Vai tā ir gara dāvana? Es piedāvāju nevis nosaukt viņu par gara dāvanu, bet procesu, kā viņu var nodot, lai tā kļūst par gara dāvanu. Ja tu tajā neesi līdzdalības... Stop. Kaut kādi jauns variants. Nodot, jā, lai precīzi. Tā kļūst kā gara jā, dāvana. Nodot savus, kas tev pieder, nodot Dieva rīcībā. Ja es tev uzdāvinu šo te pildspalvu, tad es tev viņu uzdāvinu. Jā. Un tā būs tava dāvana. Nevis, ka tu man tagad nodos glāzi, lai es tagad viņu padaru tev par dāvanu. Tad iznāk kaut kas absurdisks. Nē, bet kā Kristus teica, vīns un trauki. Es tev dodu glāzi, kuru tu ar savu dāvanu piepildīsi. Bet tā glāze būšu es. Redz, tu ar savu dāvanu, jau, bet jā. Es runāju šobrīd, un mums apustulis Pāvils saka par pavisam citu līmeni. Gara dāvanas. Un tas vairs nav, ko tu iepildi iekšā savā glāzē, jeb kaut vai Kristus traukā. Bet tas ir gars, kas piepilda tevi. Ne tā, tad es kaut ko nesaprotu šeit. Nē, es negribēju izaicināt. Es pilnīgi piekrītu tam, ko tu saki. Absolūti. Tas nav vai nu vai. Tas ir piedāvāts vēl iespēja, kā vairot tās dāvanas, vai vairot Dieva gara darbu šai pasaulē. Bet arī mēs nevaram dot iespēju no sevis kaut ko vēl papildus darīt Dieva garam. Dieva garam ir brīva rīcība, un viņš man dod tev, man, mums, jeb tas ir tas mēs kaut ko katrs, tad spējam kaut ko pienest, lai Dievu gars to pārvērš par dāvanu. Jāni nāc palīgā. Lūdzu, Edgars. Jāni pasaka kaut ko. jautājums ir tas, vai šis ir pilnīgais dāvanu saraksts. Vai apustulis Pāvils skatījās uz Korintus draudzi, pazina tos cilvēkus, pazina problēmas, pazina vajadzības. Un tas jautājums jau ir. Viens indivīds atrodas sabiedrībā. Viņa pienesums, lai sabiedrība veidotos kā draudzi, kā dievu organisms šeit zemes virsu. Un es nedomāju, ka tas ir vienīgais dāvanas saraksts, jo arī, ja mēs skatītos tagad, pāri pasaulē šodienas vajadzības, uz kurām svētais gars izsūta savus cilvēkus ar viņiem dotām dāvanām, kaut vai tā kā tev mēdīs veidot un vadīt, vai nekas nav rakstīts Bībelē par tādiem, vai tā nav gara dāvana, viss to nemaz nevar izdarīt. Un es domāju, vesels liels pulks ar dāvanām, bet šīs ir tās, kas tā jau mūs mobilizē, par to sāk domāt un tajā virzienā aiziet. Labi, lūdzu, Māri. Es gribētu sākumā teikt to, ka Pāvils šeit tātad atbild uz kaut kādu jau esošu situāciju, vai ne, jo draudzē bija šīs gara izpausmes, ja, ko viņš arī sauc par šīm gara izpausmēm vēlāk mums šie 13. Nodaļā. Un viņš runā par to, kas jau ir aprakstu. Un iespējams, daži komentētāji saka arī, ka tā varbūt ir arī atbildes rakstiski jautājumi. Un, protams, ka viņš vēlās, lai viņi zinātu to, ko darīt ar šīm gara izpausmēm, un pat ieviest tur kaut kādu kārtību, es domāju. Un viņš arī šeit zināmā secībā sniedz, teiksim, šo mācību par šīm gara dāvanām, un sākumā ir tas, kas ir svarīgākais. Ja kaut kādā veidā viņš mēģina klasificēt, un pēc tam savukārt runā par vienotību, par mīlestības nozīmi, kā jau mums kolēģis teica. Un tas nozīmē, ka šīs dāvanas jau eksistē, šīs garas izpausmas bija draudzē, un
viņš tādēļ paskaidro, ka pirmām kārtām, piemēram, ir vajadzīga šī vienotība. Ja. Otrām kārtām gars var dot, kā viņš grib, vai ne? Bet tomēr tas ir viens gars, kas dod. Un pievērst viņiem uzmanību, es domāju, viņš vēlās un arī kaut kādā veidā pat klasificēt, mācīt viņus, kā ar šīm dāvanām kalpot, lai nenodarītu zaudējumu, lai nerastos, teiksim, šķelšanās, kas noteikti dāvanu dēļ rodās visās draudzēs arī šodien. Un lai tas kalpotu draudzes celšanai. Interesanti, tavuprāt, kāpēc rodās šķelšanās dāvanu dēļ? Nu, tāpēc, ka arī šodien es to novēroju, ka vienam ir tādas dāvanas, un tad izveidās kaut kāda grupa pravietotāji, piemēram, un tad viņi, teiksim, konfliktē ar mēlēs runātājiem. Es varbūt nerunāju konkrēti, bet pārspīlējot, bet mēs to redzam. Bet vai tas nav absurds? Lūk, Pāvils, es domāju, to arī uzsver šeit, ka tas ir absurds, un ka jūs tātad pievērsiet uzmanību tam, kādas ir šīs dāvanas, kā jūs viņas izmantojat. Un lai draudzē, un beigās viņš teiks, ka tas tomēr, lai sākumā viņš nenovērtē to pozitīvi, viņš skaidro un skaidro un skaidro, un tikai pašās beigās pasaka pozitīvo vērtējumu šīm dāvanām, patiešām šeit kaut kur kādā pantā, bet mēs droši vien lasīsim, pastīties toši, kur. Tātad viņš sākumā nedod pozitīvu vērtējumu, un pat runā par to, ka jūs jau, teiksim, iepriekš ar pagāniem, arī esat tur varbūt levitējuši vai nezinu, ko darījuši. Nu, piemēram, vai kaut kādas gara izpausmes ir bijušas. Nu, tas tā ir tīri mana interpretācija, par to šeit nav teikts. Mm-hmm. Un šo otro pantu, ja, skaidro ļoti dažādi. Bet tātad es to varbūt domāju tā, ka iespējams arī pagānu vidū ir bijuši kaut kādi kulti, un tur ir iespējams bijuši kaut kādas gara izpausmes, ja, lai viņš tāpēc arī pēc tam saka, ka nu, Jēzus gars neteiks to, ka viņš teiks, ka Jēzus ir kungs. Ja? Jā, trešais pāns arī ir ļoti, ļoti nopietns pāns, par kuru es gribētu arī, nu, ka mēs pārunājam un domājam, jo tas nav tā tik viennozīmīgi, kā šeit šobrīd šeit ir sacīts. Bet vēl pabeigsim par garu dāvanām. Tev jau Jānis sauc palīgā. Nu, sāk tagad. Ko man sauc palīgā? Lasot 12. Nodaļu, bieži vien, kad mēs satiekamies ar citu konfesiju cilvēkiem, viņi saka tā, a mēs pēc tās 12. Nodaļas korintiešiem pirmās vēstules, es saku, mēs arī. Un tad rodās interesants jautājums, kā ir problēma. Es pilnīgi saprotu to, ka, ja mēs lasām vecā derībā, tur ir, kad gatavoja telti, tur Dievs teica, es esmu viņam devis dāvanas tādas, un viņš ir spējīgs grebt un taisīt un tālāk. Bet šeit Pāvils runā par tādu šaurāku dāvanu loku. Viņš šeit skaidri runā, tātad gudrības runa, atziņa runa, atziņas runa, mēles, dažādi mēļu tulkošana un citas lietas, un tātad viņa dziedināšanas dāvana, viņš runā par tieši par tām dāvanām, kuras darbojās draudzes iekšienē, kuras ir tās, par kurām viņš tālāk vēlāk efesiešiem saka, kas ir dotas, lai sagatavotu svētos kalpošanas darbam. Un šeit runa tieši par kalpošanas dāvanām. Tikai man būtu gribētu pievērst uzmanību kādām lietām. Tad, kad mēs runājam, ka es esmu saņēmis tādu un tādu dāvanu, mums vajadzētu saprast, ka tā ir svētā gara dāvana. Un svētais gars mūs lieto. Ne mēs lietojam svēto garu, bet svētais gars mūs lieto. Un nav nekad tā, ka nu, es esmu saņēmis dāvanu un es daru kā gribu, un tagad es varu lietot šo svētā gara dāvanu. Tā ir pilnīga nepareiza domāšana un izpratne, jo Dieva vārds skaidrs, ka Jēzus pateica konkrēti un noteikti, tie ir mani brāļi un māsas, kas manu debes tēva prātu dara. Tātad darīt debes tēvo prātu nozīmē paklausīt Dievam, nozīmē pakļaut savu dzīvi svētā gara vadībā, jo ir cita rakstvieta, kur saka, visus, kurus vara Dieva gars, ir Dieva bērni. Tātad šīs lietas ir ļoti nopietnas, tāpēc arī rodās ļoti daudz problēmu ar gara darbību. Cilvēki domā, ka viņš ir saņēmis pildspalvu un tagad viņš var rakstīt, ko grib. Bet
Tā patiesība ir tā, kad Svētais Gars, viņš lieto cilvēku. Bet tad varbūt jāizšķir no sākuma. Svētā gara dāvana un Dieva dotais talants. Tā ir divas lietas, bet tās arī Dieva dot. Jā, ja tagad tas skanētu precīzi, ka Dieva dotais talants, teiksim, kādam skaista balss dziedāt. Nu, un daudz citas lietas, ko Dievs ir devis talantu, es viņam esmu devis, Dievs. Bet tu piekritīs tas, ko arī Rolands sacīja. Tad, ja tu šo talantu nodod Dievam, tad Dieva gars nāk palīgā un faktiski dod īpašu dāvanu, kalpošanas dāvanu, ka tu ar to savu talantu vari iet un kalpot. Tieši es piekrītu tam, jo tā lieta ir tā, jūs saprotiet, kad ja es izmantoju dāvanu, vienkārši eksploatēju viņu un nekopu sadraudzībā ar Dievu, ar dāvanu devēju, kas tad notiek? Mans talants, viņš izzūd. Pilna pasaule ir, faktiski, runāsim tā, visi cilvēki ir talantīgi. Viņiem ir katram savs talants. Jā, katram savs talants. Vienalga. Bet ja viņš to, ja viņš nenāk pie Dieva, un Svētais Gars nedod vispirms, jā, jau pieminēto mīlestību dāvanu, ja nedod šo kalpošanas dāvanu, nu ko, entās medmāsas ir? Kas gaida rublīti jeb latiņu, lai viņam iedod. Bet ir medmāsas, kuras iet un kalpo, un viņas negaida neko. Viņas nevar pašas cilvēcīgi bez Dieva gara pieskārienu, jeb bez šīs kalpošanas dāvanas, vienkārši tā iet darīt pašas par sevi. Un tas ir, brāļi, redz, kur ir reāls piemērs, jūs visi esat, jo jums ir Dievs dēvis šo te vispirms, nu, sauksim, kalpošanas dāvanu. Jūs esat gatavi neiet biznesā, kaut gan jūs esat gudri un jūs varētu fantastiski iet biznesā. Jeb kaut vai Māris neivars uz draudzi, bet tikai es universitātē kā pasniedzējis un vēl un saņem brīnišķīgu naudu. Nē, bet tu ej un kalpo. Vēl gribētu piebilst, ka tās problēmas lielākās sākas tad, kad mēs iedomājamies, ka mēs varam Dieva garu jeb Dievu rīkot, kā mēs gribam. Un tad rodās visas problēmas, tad rodās šīs nelaimes, ko mēs sakām, un tad cilvēki bīstās no Dieva gara darbības. Jo šīs te gara dāvanas, kuras šeit apustuls Pāvils piemin, viņas ir ļoti svarīgas un nepieciešamas mūsu laiku draudzē. Bet, Jāni, nu būsim godīgi. Nu, es tev to nesaku personīgi, būsim godīgi. Bet vispār, ja mēs tā skatāmies kristīgajā lokā, arī kristiešu vidē. Nu, nepareizi kristieši paši ir entās izpausmes nosaukuši kā gara dāvanas, kas pēc tam ir parādījušās, piedod man, tās nav nekādas svētā gara dāvanas. Tu pats to zini pēc vēstures. Nu, ja man, ja kādreiz man kāds vīrs teica tā, tu zini, cik tas ir briesmīgi ar tām gara dāvanām. Es teicu, es zinu daudz vairāk nekā to es viņam teicu. Jo es esmu tur iekšā, un tomēr man nemaz nav baili. Tas ir tāpat, kā mēs braucam pa ielu. Ja mēs visi braucam pēc noteikumiem, viss notiek kārtīgi. Ja mēs braucam bez noteikumiem, avārijai garam neaizbrauks. Labi, bet lūdzu pasaka, kā izšķirt, kas patiešām ir svētā gara dāvana un kas nav no svētā gara. Es tūlīt pateikšu, 13. Nodaļas sākums ir izšķiršanas pazīme, vai tā ir svētā gara dāvana vai nav. Ja man nav mīlestības, mīlestība ir auglis. Auglis tam, kas ir audzēts caur Dieva garu, kas aug. Ja šī mīlestība nav, Pāvils skaidrs tā, ka tas neesmu nekas. Jā, bet piedod, es atkal oponēšu. Šodien mēs dzīvojam tādā haosā, tādā informācijas putrā, tādā mīlestības milzīgā lavīnā, kas gāžās pār tevi virsū, caur visādām maldu mācībām. Un tur šobrīd pat
arī svētais gars, Jēzus, Dieva dēls, Dievs, viss tiek rakstīts ar lielo burtu. Tas ir tieši tas, par ko es gribēju runāt, trešais pants. Un neviens nevar teikt, kungs ir Jēzus, kā viens svētajā garā. Es redzu šodien mierīgi jau to pasaku. Kungs ir Jēzus, un viņš nav nemaz svētajā garā. Bet ir vēl viena pazīme. Svētais gars ienācis cilvēku vidū, pirmais, ko viņš darīs. Ja Jēzus saka, viņš pārliecinās cilvēkus par grēku, taisnību un tiesu. Jā, es saku, ka es esmu iekšā, ja mēs te visi esam svēta gara mucā, un mums tikai deg un ārā, lai mēs varētu elpot, un tad nekas ar mums nenotiek, tad es jautāju, kas tas ir. Jo svētais gars ir tas pirmais, kas pārliecina cilvēku par grēku, taisnību un tiesu. Tas nozīmē to, ka tad, kad mēs esam svēta gara klātbūtnē, tad, kad svētais gars darbojās draudzē, cilvēki nāk un sūdz savus grēkus. Cilvēki dažreiz nesūdz, bet viņi vienkārši pārtrauc grēkot. Jo nevienmēr tas ir tā lieta, ka viņš izsūdz ar to beidzās. Viņš vienkārši pārtrauc grēkot, jo Dieva gars viņu pārliecina. Roland, lūdzu, paskaties grieķu valodā. Trešais pants un tā otrā daļa. Un neviens nevar teikt, kungs ir Jēzus. Man tieši interesē šis, jo tas ir ļoti izšķiroši. Kā ir tur rakstīts? Un neviens nespēja sacīt kungs Jēzus, ja ne iekš gara svētā. Vārdu kārtību tā kā grieķu valodā. Kungs Jēzus, bet tur ir tas, ko es sākumā teicu, kāpēc tam pieskāros. Kungs Jēzus nav tas, ko tu saki pateikt. Vienkārši kungs Jēzu palīdz. Ja? Bet gan tas, ko dievbībā senī ebreji čukstēja dievnam pustumsā Adonai, virspavēlnieks, tas, kurš redz tagad, tas, kurš lemj, kas ar mani pēc sekundes notiks. Un savā ziņā šeit ir tas latviešu kungs ir Jēzus, tieši tas vārdiņš ir, mazliet, man liekas, varētu ar viņiem tārā, jo patiesi, kungs Jēzus, te un tagad jūs manī redzat, ka manī ir kungs, un ja jūs to neredzat, ja es jums par viņu stāstu, bet nenesu, citējot vasarsvētku draudžu bīskapu Jāņu Zolinkeviču, pirms daudziem gadiem man teikt frāzi, ko mīlu vienmēr citēt un atkārtot, ja harisma neved pie gara augļa, tā nav īsta harisma. Vai viņu vēl jāmācās lietot, lai viņi būtu īsti proti? Un tanī brīdī, kad tas notiek, tanī brīdī, manuprāt, tās maldu lietas, jo tu prasīji par to pārdabisku, kāpēc es to dabisko. Es tikai visu laiku gribu atgādināt, lai mēs tieši šajā hiperracionālajā vidē nesailgojamies pēc kaut kā pārdabiska, nepamanot, ka viņš te pat ir. Jo Pāvils saka, 7. Nodaļa – harisma, tātad gara izpausma, Dieva žēlestības izpausma. Harisma ir vienam laulība, otram nelaulība. Var tas notikt no dabiskā. Un citā vietā viņš teiks, tavs naudas ziedojums ir tava harisma. Ka tu viņu, savu naudiņu ielikdams šajā principā, kungs ir Jēzus, nes mīlestību ceļ draudzi, ja tu tā savu naudu, savu latu paripināsi. Pāvils saka, arī tas lats kļūst par harismu. Ja, tā ka šeit ir tādi divi varbūt patiešām grāvi, kuros nevajadzētu būt. Tā pa daudz racionāli pateikt, ka harismas ir tikai tas, kas mums te ir dabiski saprotams un pārdabiski nav, bet palikt tikai pie tā, ka Dieva gars izpaužās tādā pārdabiskā vai iracionālā veidā ar nevajadzētu, jo Pāvils vedina, ka mūsu ikdienas dzīve ir pilna ar iracionālo, mēs tik viņu nepamanām. Jā, lūdzu, Mara. Par šo trešo pantu es gribu teikt, ka panta iesākumā mēs lasam neviens, kas runā Dieva garā, nu, faktiski gara inspirācijā, tas nozīmē, ka viņš runā gara iedvesmots, faktiski domāts, tas ir tā, neteiks, tur Jēzus ir nolādēts, bet apliecinās, ka Jēzus ir kungs. Es domāju, ka šeit varētu būt tāds aspekts arī, ka tiešām klausoties, kad cilvēks, piemēram, draudzē tur sāk garā pravietot vai nu kaut ko viņš harizmātiski tur runā, tad ir jāklausās, ko viņš tur runā. Un ja viņš tur runā pilnīgi smuļķības, tad ir jājautā, vai tas nāk no, protams, ka tas nenāk no svētā gara. Ja viņš apliecina Kristu, kas ir kungs, un tādā veidā, es domāju, pēc šīs izpausmes, kurā pēc vārdiem konkrēti, ko viņš runā, arī var notikt tā atpazīšana, varbūt
tāds aspekts. Un vienu vecās derības piemēru man ļoti vēl gribās atgādināt, varbūt, ja kāds var no brāļiem pakomentēt, būtu interesanti. Dāvids skoklēja kokli un ļaunie gari atstāja saulu. Proti, kas tur ir pateikts, ka garu izdzīšanas dāvana var notikt arī caur to, ka tu noliec savu koklītes spēli dieva rokās. Tur tas notiek, ka tu pieminēji skaistu balsi dziedāt, bet ja godīgi, ja cilvēks pa īstam to balsi noliek kā harismu, tur varbūt ir garu izdzīšana, ir vēl šis tas notikt, ja? Kura varbūt nav specifiski nu, definēta dāvana. Tur tas ir, jā. Jā, lūdzu. Jā, man liekas, ka šeit mēs varam viņu arī skatīt tādos divos rakursos. Tas viens ir no iepriekšējā panta, kur ir konfrontēts, kur ir pretī nolikts mēmie elki un dzīvais Kristus. Un tas ir interesanti, ka ir cilvēki gatavi iet pie redzamiem elkiem, kuri nerunā, nevis pie neredzamā Dievu, kurš runā, ar kuru var kontaktu dabūt, ar kuru var saņemt atpakaļ saiti dialogu. Tev prāti, kāpēc tas tā notiek? Jā, nu tas laikam ir viss vieglākais, jo viss ticība paliek manās rokās. Es pats visu nosaku, kā es gribu, tā es rīkojos. Nu, bet aizējot pie tās zilniekiem un zvaigžņu pētniekiem, un, nu, es nedomāju tieši astronomus, bet astrologus un tādas, nu, tur stāv kā balta lapa, plikšķina atstiņas, un te uzzīmē kaut kādu tavu dzīves karti, jā. Tev pasniedz, un tagad tu, vadoties pēc tās dzīves kartas, tu sagaidi. O, tad man būs briesmas, šodien es labāk necelšos no gultas augšā. Nu. Jā, nu nožēlojumi jau ir, kā viens sacīja, ka liktenis nav pielūdzams, Dievs ir pielūdzams. Un cik labi, ka tomēr var zem Dievu būt nevis zem tā likteņa kartēm, kuras sazīmē. Bet man liekas, ka cilvēki arī mazliet baidās tā ielaist savā dzīvē Dievu kā kungu, jo tad viņiem pazūd vadības groži no viņa rokām. Tad viņiem ir kaut kas tāds, ko Dievs saka, tas tev neder. Excelente, Edgar. Tad lūdzu man pasaka. Cilvēki baidās ielaist Dieva kā kungu savā dzīvē. Un savā veidā, ja to mēs zinām, ja mēs ielaižam Dievu, kā kungs savā dzīvē, tad nepārprotam Dieva svētā gara dāvanas arī nāk līdz, jo Dievs katram dāvina šo dāvanu. Tātad mēs gribam atteikties no svētā gara dāvanas. Tātad mēs baidamies, ka mēs vairs nevarēsim, ka mēs kļūsim pārāk kalpošanā nodoti, ja pārāk Dieva vadībā būsim un nevarēsim vairs savu prātu darīt, tas ir tas? Nu, savs prāts jau ir grūti atlaižams. Un man liekas arī, ka ja tur tagad vēl pāriet uz to otro daļu, tad vai nav tā arī, ka cilvēka dzīve jau ir diezgan grūta. Un ja gribētu Dievam rakstīt apsūdzības, tad varētu sarakstīt diezgan lielu sarakstu un teikt, Dievs, kādēļ tu to pieļauj un es tev kalpoju un tu man to nenovēli un tā tālāk un tā tālāk. Nu, piemēram, šodien un, ka tad... daudz kristieši ir arī zaudējuši naudiņu, nu pat nogrimušā kārtējā bankā. Nu ko, arī saraksts, ka Dievs ir vainīgs? Ja nu droši vien sirdī jau tā doma nebūs sveša tad, bet tieši tajā laikā nonākt pie tās atziņas, kā es Dievu gribu uzlūkot, vai ka es tagad izteikšu kādu sliktus vārdus līdz pat lāstiem pret Jēzu, kā tu rīkojies, vai sacīšu, tu esi kungs un noteicējs un šo cīņu izcīnīt. Bet varbūt tas ir svētā gara darbs. Jau varbūt cilvēkam. Ir jāpaskatās, kungs piedod, ka tā naudiņa, ko tu man biji dēvis, es viņu neusticēju tev, un viņa nekalpoja. Es viņu turēju bankā vienalga, vai stikla, vai... Nu, es tā varbūt neteiktu. Jēzus sacīja līdzīgā situācijā, vai jūs domājat, ka tie, par kuriem krita tas tornis, bija vairāk vainīgi? Nē, es netiesāju nevienu absolūti. Vai tad es biju vairāk svētāks, ka man konci citā bankā?
varbūt man banka pēc dažām dienām bankrotēs. Pareizi, brāli, un tas man ļoti patīk. Te ir tas princips, vai es visu esmu uzticējis Dievam, lai tas kalpotu. Jā, bet ja tu pieņem, ka es arī deklarēju, ka Kristus ir mans kungs, un es arī stāvu zem tā, ka bez viņa ziņas, kā tikko Rolands labi sacīja, mans kungs nosaka, kas nākošā sekundē ar man notiks. Un ja zem tā stāv, un ja to var tā pateikt pret visu to, kas dzīvē notiek, es arvien vēl saku, ka Jēzus ir mans pestītājs un mans kungs. Es domāju, ka tur jau atverās durvis Svētā Gara īstam darbam pie cilvēka. Un tas, viņš tad nevien tikai pats jau kļūst sakārtots, viņš sakārto vidi sev apkārt. Un tas... Jā, lūdzu. Elk ir mēmi, ļoti svarīgi. Pāvils ar vienu teikumu paliek. Viss, kas tiek runāts mēmu elku vārdā, ir cilvēki izgudrots. Vai tas būtu astroloģiskas kartes vai kartes no manām plaukstām? Tas ir cilvēka, proti tā, kas to saka izgudrots, jo tā plauksta pati nerunā. Tā zvaigzne pati nerunā. Un tā tālāk, un tāda lāsti, uzlikšana, noņemšana, viss, tā visa ir mēmas realitātes pašu cilvēku piegudrota. To Pāvils grib, lai atgādina, ka Svētajā Garā runājot, tu pasaki citā vārdā, Jēzus ir Dievs, jo Kirijos, tas grieķu vārds vecās derības septogintas tulkojumā, automātiski tiek pielāgots kā vārdam Dievs. Ja tā tad Dievs ir Jēzus, tāpēc pavēlnieks, ka virs viņa nav, viņš ir galējais lēmējis par vai pret, būs vai nebūs. Ja tas ir tas, ko mēs izpaužot nevis kaut kā vārdiski, bet tas jau ir tas, bet apliecinot tā, ka tu to saproti, es te nedaru savā gudrībā, spēkā vai vajadzībā, bet mans kungs man liek. Māris jau pieminēja tās cīņas un karas par tām grupām. Viena ir saņēmuši to, otra to, trešo to. Nu, piemēram, viena ir gudri. Viņi ir sanāk kopā, viņiem ir gudrības runa, un, protams, viņi ar tiem pārējiem tā īsti negrib runāt. Citam ir atziņas runa. Nu, protams, sanāk kopā visi tie, kas ir pilni ar atziņu un negrib runāt tur ar pāriem. Un te nākošais citiem dota ticība. Vienkārši ticība. Bet te man ir jautājums, vai visiem, vai tad var viens kristietis dzīvot, ja Dieva bērns dzīvot bez šī gara dāvanas ticības? Taču nevar. Starp citu vēl viens, ko atkal pārliecināties var, es nosaucu, piedodiet, ka es tā iejaucos, četrus sarakstus. Visās četras reizes, ja tu uzmanīgi palasīsi pirms un pēc, parādās, ka Pāvils uzreiz lieto burtiski vārdu vienotība. Mm-hmm. Četras reizes stāsta par dažādām dāvanām un visās četrās uzskata par ļoti vajadzīgu. Es atkārtoju 1. Korintiešu 12, Romiešu 12, Efeziešu 4. Mm-hmm. Visur viņš atkal par to vienotību, ko Māris ar tepi jau pieminēja, ka tas ir kaut kas ļoti īpatnējs. Tiklīdz kā es saprotu, ka gars caur mani arī teoloģiski, tiklīdz kā es pieredzu Svētā Gara pieskārienu, man jebkurš teoloģiski citādi domājošs cilvēks uzreiz jau liekas, ka viņš kļūdās. Jo man, nu, kā manā ceļā tak Dieva gars? Nu, kā tu saki nē? Nu, kā tu saki tev cits ceļš? Ja? Un tas ir grūti, patiešām grūti. Es domāju, ka šeit Pāvilam ir radusies problēma korintiešu draudzē, ka viņi kādu, kam bija kāda dāvana, kur likās draudzē vērtīgāk, cēl augstāk. Un likās, nu, teiksim, piemēram, cilvēku, kuram ir dziedināšanas dāvana, ja mums būtu kāds tāds īsti tīri dziedināšanas Dievs lieto, es domāju, tur būtu tūkstošiem cilvēku un viņu nest uz rokām. Bet Pāvils šeit saka, ka Dieva gara dāvanas visas draudzē ir vienlīdz vērtīgas. Un ja mēs lasām tālāk, ko viņš runā par draudzi, kā par loci, kā kuri sastāv no daudziem locekļiem, un tātad šeit viņš ļoti uzsver to, ka korintieši šis dāvans ir ļoti vajadzīgs un tās no Dieva dotas, un tās ir nepieciešams, bet lūdzu nepaceliet tos, kuriem ir šīs dāvans augstāk par pārējiem. Nu, piemēram, cilvēkam ir dāvana palīdzēt, kā te runāja par latiņu, vai ne, viņam dāvana palīdzēt, un tas būtu dažāda veidā palīdzēt. Bet Dievs viņam ir Dievs tā dāvana, tā sirdī, un Dievs viņam uztic savus līdzekļus, un viņš spēja citam līdzēt. Un tagad tāpēc, ka viņš mums katram dot pa $100, mēs esam sajūsmā, šis tik ir vērtīgs brālis, tas ir pār visiem. Pāvils tā kā atvainojiet, tas nav tas. Bet Dievs
ir draudzē darījis tā, ka tas, kam ir šī dāvana palīdzēt, viņš nevar izdzīvot bez tā, kam ir atziņas, kam ir gudrības runa. Jā, mēs noteikti turpināsim nākošajā nedēļā, ja tas kungs mums to atļaus, bet noslēdzot šo raidījumu. Vai cilvēkam ir jāapzinās, jeb jāsaprot, kāda tad man ir šī dāvana, jeb jājautā pat kungs. Nu, es gribu varbūt tādu dāvanu, jeb es negribu tādu dāvanu. Vai tas būtu jādara, lūdzu, Māri? Es domāju, ka apustuls Pāvils šeit grib vērst uzmanību tādām svarīgām gara izpausmēm, kas ir noderīgas kalpošanā, un viņš viņus arī nosauca šeit. Es domāju, ka viņš vēlās, lai mēs pievērstu tām uzmanību. Es domāju arī to, ka ir iespējams lūgt, lai draudzē, lai svētais gars dod šīs gara izpausmes, un lai viņas notiek. Tā kā, bet ja katram mums personīgi arī? Arī draudzē un arī personīgi. Es domāju, ka arī katrs personīgi, protams, var lūgt, lai Dievs dāvā viņam dāvanas, svētā gara, lai viņš varētu kalpot tajā veidā, kā Dievs vēlās viņu lietot. Bet zini, kāpēc es to jautāju? Varbūt, kad šeit nu, pa īstam ir tas garā lūkšana, jeb lūkšana izteikta garā, kur ļoti bieži es esmu pārliecināts cilvēks domā, nu man ir vajadzīgs, nu kur tad to dāvanu, tad es paskatos palas Pāvila vēstuli korintiešiem pirmo, aha, labi, nu es gribu dziedināt, nu patiešām es gribu no sirds visiem dziedināt. Piedodiet, ne mans raksturs, ne mans tas viss pārējais, nekas neatbilst tam. Dievs grib varbūt tev dot runas dāvanu, jeb tev grib dot pravietošanas dāvanu. Te ir tas mans jautājums, vai cilvēks pats zin vispār, ko prasīt svētajam garam, jeb Dievam kādu dāvanu, lai viņam dod? Es domāju, ka nē. Roland, ko tu domā? Es domāju, ka ir jālūdz, lai Dievs dod to, ko viņš... Ja tajā lūkšanā būs mēs, es ticu, ka tā lūkšana būs laba. Ja tajā lūkšanā būs es te tā viens izdomāju savā kambarī, ka man kaut ko vajag, tad tu tā arī netiksi pie tā nākamā, paša pirmā man testa kungs ir Jēzus. Tu tā kā vecos laikos padomu laikos kolektīvā. Bet Dievs, bet Kristus teica, kur divi vai trīs ir manā vārdā, tur es esmu viņu vidū, un ja draudzei vajag kādu dāvanu un viņa lūdz, var. Bet es arī neesmu pārliecināts, ka kaut kā īpaši testēt, vienkārši jāiet kalpot un tu redzēsi, kā Dievs tev lieto. Bet tu pats zini tās gara dāvanas, kuras Dievs ir tev devis caur svētā. Bet caur lietošanu es to uzzinu, nevis, ka es to uzzināju un tad sāku. Es pamēģināju to šitā un tad vienā vietā, kur tu redzi, kur iet tā lieta, tad, nu, tad tu tā sāc mēģināt. Jā, man šķiet, ka Dievs apdāvina cilvēku trīs reizes vismaz. Pirmo reizi, ka viņš ienāk pasaulē, viņam ir savs sainītis līdzi. Otrā reize ir tad, kad viņš atver sirdi Dievam un piedzimst no augšas un svētais gars ienāk viņa dzīvē. Un trešā reize ir, kad viņam tiek uzticēts kāds uzdevums, kāda kalpošana. Un šajās trijās reizēs vienmēr ir kaut kas jauns un piepildāms. Bet man šķiet, ka svarīgi ir nevis fokusēties uz to, kā viens cilvēks, kādas ir manas dāvanas, bet kā tas iekļaujas tajā kalpošanas kontekstā, kur es esmu. Šeit arī Pāvils runā. Indivīds un draudz. Un kad draudz varētu vērot un sacīt brāli, māsu, vai tev nav tā dāvana, un viņš atkal ir atvērts un jūt, ka Dievs viņam saka, tu varētu pieiet un parunāt ar to cilvēku un atklājās, ka viņš ir labs dvēseļkopējs. Un tieši tāpat es domāju, ka šeit parādās arī tas trešā panta noslēguma daļa, ka svētajā garā tu esi atzins, ka Jēzus ir kungs. Ja Dievs ir tavs kungs, tad arī tu iesi un vēlēsies tavu lūkšanu būt, lai es esmu par svētību tajā draudzē, lai mani var izmantot. Es domāju, ka tad arī caur to kalpošanu tu atklās, kur ir tā dāvana, jo viņa parādīs, Dievs parādīs, gars parādīs, kur tie augļi. Un tad arī loģiski, arī individuāli, droši vien katrs var lūgt pēc tās ticības dāvanas. Bībele arī cilvēks, kurš teica, es ticu, bet stiprina manu jeb palīdz manai masticībai. Tāpat mācekļiem Jēzus reiz sacīja, jūs masticīgie. Man ir tā kā, te ir tas, bet
Es arī ticu tam kolektīvajam, jo Pāvils saka, tās ir dotas par svētību draudzei. Un 11. pāns saka, visu to padara viens un tas pats gars, piešķirdams katram savu tiesu, kā gribēdams. Nevis kā mēs gribam, bet kā gars grib. 14. pantē rakstīt, zinies pēc mīlestības, bet rūpēties arī par garīgām dāvanām. Tātad ne tikai vienkārši tā, bet Pāvils saka, rūpēties par to, lai jums būtu garīgas dāvanas. Un Dievs piešķir kā kurām grib. Un es nevaru teikt, atvaino, man ir tā labākā dāvana un tev tā sliktākā. Katram kā gribēdams Dievs dod. Paldies, brāļi. Paldies, lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Mēs esam pārsnieguši laiku. Es atvainojos mūsu cienījumiem radioklausītājiem. Bet tā viss kopumā es tā lasot un domājot, vispār, kas tad ir no mums pašiem? Ir kaut kas no mums pašiem, ko mēs varam dot tam kungam? Viss nāk no viņa žēlastība. Pat tas sākums ticība ir ielikt no svētā gara. Tajā brīdī, vienalga, to, ko Edgars pieminēja, tas otrs dzīves brīdis. Jā, tas dzīves pirmais sainītis arī nāk viss komplektēts ar Dieva žēlastību. Fantastiski. Tur viss jau ir paredzēts, lai tu varētu kalpot Dievam. Tas, ka mēs cilvēki to visu, pat arī brīžiem pieauguši kristieši, kalpinam citur, par to gan ir jādomā. Un lai Dievs mūs pasarga no tā. Lai Dievs svētī, cienījumie radioklausītāji, un tā kungu žēlstībā tiksimies pēc nedēļas. Visu labu!